rīta reizi. Bet tu jau neredzējies mugurs, tur tikpat labi varētu kad stāvēt, kad cilvēki jautri. Nu, gatavi braukt tālāk. Alis stāsta, kā ir naktī gājis, spēja bērnu laukumiņu šūpoties, kamēr man bija tiešai Instagramā. Vispār vakardienas sērija būs kaut kas super īsta, neko mēs nenofilmējām. Mēs aizgājām ar Indru, un tieši tur, kur bērnu laukums, tur tāda pilnīga tumsa. Nu, tā, ka neko nevar redzēt, mēs ieslēdzām telefonu lūk trīt, un tad tur šūpojāmies, un tad izlīdām cauri metāliem. Un vienā brīdī man tā smieka sanāca, tu mēs, ārprāts, es taču var tur nokrist acis. Atsist muti, izsist zobus un vispār var iesmēt, bet dībaigi jautri. Tā, es iešu paskatīties to matraci. Jo es tik labi gulējām. Šodien man ir oranžā forma. Mēs tik labi gulējām un tā kā te viss ir no IKEA, mēs pieļaujam opciju, ka šis varētu būt. Ā, nē. Tas nav, tas ir kaut kas, kas nāk līdz ar gultu un viņam ir virsmatracis. Un kas tas ir pa virsmatraci? Jo pēc muguras problēmām šis viss ir ļoti aktuāli. Ka būtu kaut kur birka kaut kas. Nav nekā. Nu labi. Mēs cerējām, ka tas ir kaut kāds IKEA matracis. Mēs varēsim nočiept informāciju. Jo ļoti ērti gulēt. Ļoti. Patīkams, pareizais mīkstums ir. Tā, ledskapi izkrāmējāt, kas mums parasti mūsu klupšanas akmens, mēs visu atstājām ledskapī. Ok. Viss ir izkrāmēts tā, cik pulkstens 11.20. Tā, tas viss paliek kārtībā. Ārā ir. Ārā ir labi. Izskatās, ka karsts pat nav kaut kādi 25. Ēnā pat varētu teikt, ir pavēsts. Tā kā būs maz virklības, nebūs traki jāsvīst. Tas arī viss. Pēdējais mantas. Nevajadzētu to visu savākt? Jā, tu vien. Tagad kāds kapīts arī. Tā, lūk, bija mūsu mājiņa. Bija forši. Bija forši, jā. Man liekas, ka mums labs Wi-Fi signāls bija tāpēc, ka viņiem rekurlējās, ka te mobīlais tīkls ir. Tāpēc mums internets bija tik labs. Jā, pakojam visu iekšā. Optimāli sapakots. Es vēl neparādīju, mēs nopirkām reku tādu sietu. Viņš karinās gan, viņš ir domāts karināt starp priekšu. Priekšējiem... Kur mums ir? Viņš ir domāts karināt starp priekšējām ručkām un aizmugurējām, bet mēs pārtaisījām uz aizmuguri. Nu jā, nu kā viņas nosauja. Un tad reku tāds siets, un mēs turam sabāst visas mīkstās lietas, kas, ja arī izkrīt nienam pāri, nenodarīs. Baigi ietaupa vietu. Tur mums ir sālīts mums vingošanas paklājiņi, bebītim līgsdiņa, dvieļi, tas te kempings plediņš. Baigi foršs. Tas, ka es neredzu, tas man netraucē. Bet nu atbrīvo vietu. Ai, ūdens ir kāds. Lūdzu, braucam tagad nopērkam, ko mēs ēdīsim pa ceļam, jo mēs nezinām. Laižam. Jo mēs nezinām, mēs būsim Austrijā, un es pastījos Austrijā tā kā parastākā ieskrietu porciju 25 eiro. Bet es domāju, ka tas man tā... arī negribas tagad iet kaut kur ēst. Nē, es... Idejiski gribējās tā, ka mēs pa ceļam, kad esam Austrijā, tad piestāt kaut kur ir smuks skats, pacelt dronu, ko nedrīkst darīt, un paēst, un braukt tālāk skatīties pēc garstauka, jo mums jānobrauc diezgan liels gabals, 5 stundas, un mēs te daudz vēl neesam braukuši šajā braucienā.
pasties, kāds brīnums, kāds pie mums vairs nevar dabūt. Bamslis, braņiks. 2 litri alas. Kāds vakar man prasīja Instagram tiešraidē, cik maksā alas. No 2 litrīgs bamslis ar čehu alī maksā eiro 15. Tātad 25, 27 centi pus litras alas. Bet varbūt vēl lētāk. Tās, ka mēs skatījāmies, ko arī pa 3... Nē. Nē, lētāk nebūs. 30 centi jāvidē, Aliņš. Un kasti nav pirku. Ļoti izdevīgi. Tāpēc mēs brauksim tālāk, un kur mēs apstāsimies, mēs vēl nezinām. Jānodrošinās ir ar garšīm iestiņu pēc garām karstām stundām mašīnā. Brīdina, ka policija, tu būs policija, tur domāju, nu, ceļa policija, tad būs cilvēks busiņš, divas policijas ekipāžas, viens ar busiņu, un skats tāds, ka čalis uz ielas, viņam visas mantas izrakņā. Visi čemodāni attaisīti vaļā, un cilvēks ču uz asfaltu. Visi tur rokņā, es ar cimdiņos, policijas, jā. Visi vaļā. Un puisi krāmē visu atpakaļ. Bet nav, nezinu. Es domāju, ka tas nav tā, ka kuram katram, gan jau no, kaut kādam bandītām. Nu labi, bandītām. Kā tu tur, kā viņu, nu labi. Man liekas, ka tu tur paņem cietu un visu, nevis te pat uz ielas reku pilsētas centrā, vienkārši visu tos mans izķidā. Kaut gan Alisei bija tieši tāds pats, ka mēs bijām Milānā un gājām iekšā bazilikā, ja? Un tev lika visu mans uz ielas izkrāmēt. Nu jā, tāpēc, ka tu jau nevar tādās ļoti nozīmīgās kultūras vietās ieturzina lielu publiku. Nu jā, bet nu, tur visi ceļotāji un lika to, tur visi mantas, visas apakšveļi, visi izķidāji. Visi apakšveļi stāv uz ielas un stāv uz ielas un rulē atpakaļ visam lietas savā. Pareiz. Bet es šaubos, ka viņi tā uz ceļu ķer un tad tur liek es nav nezinu, jau es tādu nebiju redzējis, ka vienkārši uz ielas visi tavas drēbes tiek izķidāt. Nu, kaut kur tur, nezinu, nu, liek mašīnā. Ko meklē narkotikas noteikti. Nu, citi jau neko viņi to nevar meklēt. Mm. Kaut gan suns nebija, suns jau uzreiz pateiktu, vai ir vai nav drīzāk jau kaut kāds, nezinu, pistoles, es nezinu. Pistoles, es tādu. Nu, ko tu to ar rokām tu tur var meklēt? Tu tur var būt visādi pūvarīši. Man tur ir ajaks, ne, bet nu, kaut kāds viens pūvarīts, tev ir otrs pūvarīts. Viņš tur, ne, nav jau tikai filmās, viņš ir kokaina! Un atkal sastrēgums. Visur ir sastrēgumi. Es ceru, ka mēs brauksim atpakaļ. Mums nebūs tādas problēmas, pasties. Tas viens, ko mēs tur iepriekš ar nofilmēm, vispār bija vairākas kilometras garšas. Nu, un kas sastrēgumi lielākā daļa aizņem? Fūras. Labais, ne? Trāpi tādā un tad stāvi, es nezinu, cik ilgi. Es pat nepamanīju, kāpēc sastrēgums ir. Vispār vien mazā mašīnīte arī brauc kāda privātā. Ok, viena. Uj, jo, Heidi, te jau viņu daudz ir. Kas ir robeža? Jā, jā. Ah, ok, Austrijas robeža. Kas mums ir Austrijas robežā? Nu nekas te nav. Vakar mums cilvēki arī jautāja. Kas uz robežā notiek? Nekas nenotiek. Eiropa ir vaļā, brauc, kur acis rāda. Korķi kā te kāds pārbaudīt tās fūras.
Vai, vai, Haidī, cik viņš tālu ir. Vai, ārprāts, es pat neredzu galu. Ārprāts, cik tas korķis ir milzīgs. Bet mums arī vajag viņeta, jā? Jā, uz priekšu tītās būs, es domāju, ka viņeta. Es tā saku, neaizmirst. Jā, re, ka tur būs BP partneri, nu tas tur. Degvēls uzpildu stāciju BP. Tur noteikti korreiz nobūt. Bet viņa kaut kāda bezgalīgā. Vienkārši vārds. Tas ir, tu paskaties, nu mēs brautam, nu... Tu pa šajien tak nevar braukt atpakaļ. Kas tur bija rakstīts? Kaut kas var kauft? Tas nenozīmē, ka var nopirkt? Kāda viņiem valoda bija? Var kauf. Šeit noteikti jābūt viņetē. Es neko nesaprotu, tur ir rakstīts kaut kas viņetē. Hier Gipstein viņetē. Šeit tu vari saņemt savu viņetī. Kur var saņemt savu viņeti? Tur vēl nopērt, tikai apstājies. Apstājies, pabrauks atpakaļ, kad divas brauc ārā. Kas lasa uz divo stāciju Roundhouse? Nu, pareizi, pieceļa māja. Pieceļa māja. Tas korķis jau joprojām ir turpinās, jā, superīgi. Nu, davai, kratāties visi. Polija, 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 visi poļi. Visi trīs tagad brauc ārā, četri, pie... Come on, Džek, es arī gribu tikt iekšā. Nu, pastamjamies uz priekšu. Un visi ar velosipēdiem. Tā... Tik malks par tiem visiem kājiem, kas ir kaut kā tīvaini lieta, ka cilvēki dēļ. Tā, tie kaut kāds aparāts ir ārā vai jāiet iekšā? Te iekšā, ej. Ok. Tā, dabūju viņi, ir nekāds automāts tur nav, tur sievietes tāpat kā parasti. Ai, ai, kā iespēj. Nekāda automāta tur nav, sievietes tāpat kā parasti benzīna tankā tirgo. Uz 10 dienām 9,50, plus 50 centi maksā ar kārti, tātad 10 eiro precīzi. A uz mēnesi 30, tā kā nav izdevīgi. Paņem uz 10, pēc tam iemrauc, paņem vēlreiz 10. Un te nekas nav, ne jāraksta neko, kas rakstīts. Peel off. Es arī... Ielīmē to smukāk. Tieši bijām noņēmuši savus. Mums te bija kolekcija, jā, mūsu ordeņi. Oj, kurš man to piestājās. Jā, būs labi. Jā, atstāju maliņu, pēc tam noplēsīsim no 10 dienas jau. Paies nevar... Nu, baigi labi. Ļoti ātri, ļoti saprotami, visi runā angļu valodā, meitenes maskas nenēsā, viss, kas nāk iekšā, velk maskas, ārpasi viņš tu man nostāk. Mēs ties lodzinu. Kur aksīs tu lodzinu? Kur lodzinu? Mēs varēsim? Indra netaisa savu lodu vaļā. Jā, es atreizinies. Tur tolēs bija rakstīts 100 metrus priekš. Jā, sekoņi var tur iet. Jā, noteikti. Ko mēs rakstam? Mēs jau esam aizbraukuši projām, jā? Jo projām ir sastrēgums. Es nevaru iztēloties to, kurš cilvēkam, kuram jāstāv ir. Jo mēs jau esam kāds 5 km prom no robežas. Nu, 5 km galvā. Un pasties, nebeidzās. Nebeidzās, nebeidzās. Tu teici, ka viens skatījās ar binokli. Kurā es sēdējā ar binokli skatījās, kad beigsies sastrēgums? Vai kādreiz tas izstāst, ka beigsies? Vai tu vari tas? Bet mēs nekad neesam tādā trāpjušies, bet tā, ka mēs braucam, mēs daudz redzam. Jā, daudz. Jo nav vērts braukt apakaļ, ja šis ir jāstāv ar privāto mašīnu. Nav vērts taisīt kempu. Nu nav, tas ir ārprāts. Ārā ir plus 30 grādi. Nu beidzās? Tagad beidzās. Nu apmēru reku beidzās. Ā, ne, paga, pasties, redzi. Pasties veizā pa filmē. Tā izstās, ka visi to reku ceļu vēl būs. Ai, tur vēl ilgi. Tur tikai bija kaut kāda pauzīte. Pag reku parādi. Ja reku, kur mēs esam, mūsu mašīna. Un kur bija robeža? Te bija robeža. Nu jā. Tas viss ir sastrēgums. Nu
Jā, reku atsākās ik pa brītiņam, tad tie pārā un kur kāds vienkārši šeit, ka es pagulēju dienas. Un mēs turpinām ar reportāžu. Sastrēgums turpinās, tur vienkārši bija pārā un mums vienā mirklī. Tie domājies šo te stāvēt? Reāli griez atpakaļ un brauc uz citu pusi, nav. No. Pēc attālam tas noteikti ir pāri par 10 kilometriem noteikti. Nu tas taču nav. Es esmu apstulbis vienkārši. Cilvēki tas stāvēs, viņi taču tas stāvēs. Viņi taču domā, o, oh, nu, tu līk kustēsies. Mazlietīgi sastrēga. Tur vispār pat nevarēja saprast, kāpēc, jo nebija nekādas kontrolas. Es nepaskatījos. Nekas, neko neredzēju. Kontrola nebija. Kāpēc ir tāds pilnīgs? Tas, ka ļoti Āra, daudz čiska, brauc. Viņš izskatās, ka viņš jau turpinājies vēl kāds 20 km. Pasties, re, kur sastrēgums rādās. Re, kur viņš jau rādās. Tur beidzās, bet tas jau būs mirkus citā pilsētā, man liekas. Patīk, uzbrauksim kalnā un paskatīsimies, kas te notiek. Tā, kaut mašīna met riņķiņu, saprat, ka fuck it. Jā. Nav vērts. Visiem priekšā. Apmetās. Un kas te aug? Un tāds smuki. Tas jau nav vīns, nē. Nē, kaut Plūmes. Kādi augļi koki. Jūs tavs nav. Laurika, tītās mēs labi redzēsim, tad būs pagriezienas uzreiz. Nu, kamerā droši vien kādu to neredzēs, bet kur vēl tur tālu maiziet tā rinda. Jā. Groti. Stop falš. Austrijā piestājam atkal tajā pašā vietā. Netīšām. Vienīgais pitstops, no kura nav jānogriežas no... Automobaņu ārpēc slēpšķības. Tev var atvilkt elpu, uzēst, ieliet ļoti dārgi degvielu, dīzels eiro 63. Power dīzels eiro 83. Neslikti. Ļoti vajag šo. Tādākais es visu neredzēšu cauri logā. Šī tā lietiņa, ko es aizmirstu paņemt līdzi, jau baigi vajag tie kukaiņi vienkārši nevar notīrīt ar Viņa netīrās nostras lotiņā. Un man pat ir mājās un vienkārši stupa aizmirs. Nu, ir tīrs. Citu braukšanos. Nevar pafilmēt vienkārši, visi tie sūdiņi redzam. Jā, super. 2 eiro sirsniņi. Akmens. Nozīme, jā. Ja stāvs vēl rektu, tu nebūs laime. Un šeit ir kaņepi veikals. Aparāts, kur tu ar CBD eļas nopirkt. Zālīt. 20 eiro. Tā krāsā. 3 ml. Kā nu neņem nost? Kad tu man ņem nost? Atdod man to kameru. Obligāti jāsumē tas moments, kad es piebāzu pilnu mutru maizi. Nē, tad es parasti sēžu gaidu, kad tu pabeigs ēst un... Mums nedēļ pauzīt ēšanā. Un tad mēs brāzam tālāk. Mēs vēl diskutējam, vai mēs piestājam grazā vai nē. Jo iet baigi labi, man nekas nesāp. Pēc vakardies treniņu vienkārši super jūtos mums. No rīta sāpēja muguru likās viss besī. Un tad es bišķi pastaigāju un man tā kā pārsūtu visas sārtas vispār absolūti. Ļoti bija no... Ļoti bija notirpusi kāja, tā kā gīzai sāpēja, un pēc tam arī pārgāja. Nezinu, varbūt tas uz labu ir. Es jūtos super, tos ir brauki, ja mums palikas tikai 1:30, mēs esam novīlējuši 2:20. Ļoti ātri, 140 visu laiku, bet man liekas, ka mēs iepirkt braucam, nebija 130, toči nebija. Jo vienīgais autobāns, un mēs varēs spļaudījāmies, ka visi teica, autobāns, kur viņi ir? Vienīgais autobāns bija Polijā.
Tagad mēs visu laiku braucam uz 130 un iet baigi labi satiksmi nula. Tur mainās ātrums, bet tur ir nevis zīmes, bet tur ir tās ekrāni, ledi. Kur redzam. Varbūt tā, ka mēs braucam nesezonā, viņiem ir lēnais ātrums, un tagad sezonā, kad ir normāls silts, tad viņi atļauj gāzt pilno. Un mēs tik ātri tiekam uz priekšu. Jo mums uz Mariborai, kas ir Slovenijā, kur mūsu naktsmājas ir palikušas tikai 1:30. Tā kā brauksim iekšā grazā, iesim pastīties, vai tur kaut kas vispār būs vēl vaļā. Vajag aiziet līdz tam, to es atgriezīšu. Pagaidī! Līdz tam. Man ir labā roka nogulis no stūrēšanas tūlīt. Ārtu rokas nevar pagriezt. Tā kā, braucam, to visu būsim jau klāt. Mēs kā? Paņēm. Mēs esam atkūlušies līdz Grazas Vecpilsētas centram. Nolikām mašīnu pazem stāvēt un tagad mēģinu saprast, kā mēs no šiem varam tikt ārā. Labi, rakstīts, ka strādā tik līdz sešiem kaut kā. Bet pak, jūs zinu, kur mēs bijām? Kurā mēs esam? B līmenī, kurā stāvā mēs esam? A, B mēs esam. Es neeksu skatīt. Ā, nu rekuļi, tu automāts, tad te būs jāsamaksā. Kas mums ir montāk, bija samstāk? No 8 līdz 7, 2.20 stundā. Zontāk bija spraitāk, eiro 30, zinām, brīvdien, tāpēc divreiz dārgāk. Mēģinām tiktu. Es nezinu, kā gribi. Oh, no. Mēs esam E, lai? Ne, mēs esam A, B. B, jā. U, tad? A, mēs esam tā kā lielveikalā braucam iekšā. Damen, Herren. Tad U? Man liekas, ka loģiski ir. Tas ir, mēs esam zem lielveikala? Jā, tur bija cilvēks, kas teica, ka baigi labi. Es skatījos review par parking, bet review bija par to, ka baigi labi te. Nē, šis nav īstais. Nu labi, varam iet cēm veikalu, bet tad mums ir pagad. Varētu būt, ka šis ir īstais līmenis. Mums liek tik ārā, uz izēju. Mums liek street level tikt. Es nezinu. Mēs nevaram atrast izēju. Mēs laikam esam zem zemes vēl. Lifts. Stupid. Kaut kur rakstīt? Kaut. Tā mēs atradām izēju. Tad mēs censtīsimies, mums jācenšas nokļūt ir līdz, kas tev tur ir ieķērās? Līdz liftam, kas uzvedīs augšā kalnā. Es vēl, mēs tā skrienam. Nu, tāpēc, ka mēs zinām, ka parkings ir 2:20. Es neuzņēmu laiku. Tāpēc mēs skrienam, lai ne... Man liekas, kas stundā? Pusstundā? Pusstundā 2:20. Es kaut ko pateicu, ka stundā. Puspieci ir. Mēs izmēs pēc frīkiem, kur visiem ir kameras. Van kamera, Alice kamera. Mēs visu filmējam. Kas? Es nezinu. Māksliņa. Kaut kāda māksliņa, es saprotam. Tā, reka, mums jātiek traukšā. Lūk, ir trepītes, ja kāds grib pa trepītēm uzkāpt, var uzkāpt pa trepītēm. Ejam pāri, tur liftam jābūt apakšā iekšā kalnā. Šo? Kas? Jā, ejam pāri. Go. Ej!
Forši izskatās. Jū. Par šiem uzkāp un tu esi vienkārši dead. Jā. Beigts. Tā. Lipsa cenas. Pieaugušajiem eiro 90. Es nezinu, kas te notiek? Kas ir? Tas ir slides. Funikulieris. Tātad lifts plus slides ir 6,90. Vasīgi nesaprotam. Viss sarakstīts ir neko nesaprota. Train and elevator, lifts and lift elevator. Nesaprotam. Tā, dodamies iekšā kalnā. Iesim meklēt Eiropā augstāko slidkalniņu. Un tagad mums kasē ir jānopērk visas lietas, ko mēs gribam. Gan lifts, gan slides. Viņš tas slides te pat arī iznāk ārā. Mēs varam arī šeit nopirkt. Rekur iznāk gals, rekur ir šeit. Tu uzbrauc lifta augšā un pēc tam nāc lejā. Nu, pirksiet kasē vai pirksim aparātā? Pēc kasē mums visiem augšā. Un divas slaidas, jā? Divas slaidas. Bet tev man vajag arī liftu uz leju, vai es jau? Jā, mani slaidot. Sarežģīti. Ok, mēs samaksāju kopā. 3 eiro. Tādā maisā jāšļots. Re, kur ir tas gala punkts, kad tev izšļots pa šajieni. Jūs varētu nofačēt, citādi mēs ne... Mēs nāksim atpakaļ. Mēs ar Hāniņu paliksim, lai meitenes iegūst to prieku. Tā. Labais. Augstākais vertikālais slaids Eiropā. Kāpēc? Viņš nebūs ātrs. Sveic! Tā, ņemiet biļetes. Ko tu vēl? Es neraudu. Tu raudi. Pagē, varat nomierināties bišķiņi. Nē, ņem to, tas ir mākslas slaids. Šis, man liekas, ir lifts jums. Nē, šis ir lifts tev. Lifts tev. Tu zini, tur kaut kāds. Tu nav mākslas rakstīts. Okei, jā. Šis jāmaskanē? Nu, pagē, tu ej, kur tu gribi. Ej, sveic. Tu nepareizo biļeti, man liekas, ka ne? Tagad mums jāgaida lifts. Tā lifts ir? Brauc mokšā. Es nezinu. Kas jāspiež? Augšējo! Es nezinu, kurš jāspēr. Augšu šajā, ne? Tu nezinu, kurš jāspēr. Oj, ja tu vari būtīgi redzēt visu to. Cik skaisti izskatā. Jo mēs kā augšā ir skatu platformā, tad mēs varam pastaigāt, un tad līdz pa 6 mums ir jānošaut. Es tā nebija laba ideja, no. Kāpēc? Ja ir laba ideja. Laba, laba. Nenomirsi. Cerams. Pasaulē gadā, kā tu saki? Vertikāli sākai. Tad nekur šļūkšana. Un mēs būsim tagad uz platformas. Skatu platformas. Ja, ich hab das noch nie gemacht. Jetzt bin ich schon mal hier.
Pagaidi, bet mēs pēc tam tiksim, mēs pēc tam tiksiet atpakaļ, pagaidi. Kaut ko par to liftu, es totāli neko nesaprotu. Es nesaprotu, kāpēc jaunkas. Bet, nu labi, mēs tur kaut ko izgājām haļau cauri viņam. Citādi tā sistēma tur nestrādā, to jānāk ārā. Bet mēs varam pastīties pilsētas panorāmu. Tev palīdzēt pastumt? Nē, es tiesko negribu tajā svītumā. Kur? Nu, ejiet jūs, es negribu tajā okay. Mēs varam pastīties pilsētu. Nu, augšā ātri uzmetām acis pilsētu, porši, augšā ir kafejnīca, cilvēki dzēr dzēriens, bet ar tiem liftiem kaut kas nav pareizi, mēs atkal iešmalcām iekšā. Tev jāpērk, ja tu gribi pat uzbraukt augšā un tikai pastaigāties un tad iet nošļūk, tad tev jāņem biļeti tāpatās ir gan uz augšu, gan uz leju. Ja tavu biļeti nostrādā, ja tu paņem tikai uz braucienu, viņi nostrādā tikai lejā un tu pat nevar ārā iziet ar viņu. Tā kā, ja jūs negribat čītot kā mēs, tad ņemat biļetes gan uz augšu, gan uz leju. Un tad jau tas sanāk tā. Nu, augšā jūs varat redzēt pilsētu, nekas īpašs tur nav. Varat izlaist arī kārtējā panorāma. Braucam lejā! Vīīī! Reku slaids. Slaids iet un iet un iet. Pās, es nezinu. Crazy, reku viņš iet. Wow! Arī es smieklīgi pasties, kāds viņš tur ir. O, ka meitenes šļūks. Labais. Un tā ir atrakcija. Tā, mēs esam lejā. Jesus Christ, kas tas ir? Oh, pa mums atkal to biļeti. Tā. Ah, pagaidu, vajag šeit. Nu tāds monstrs. Pat man vajag nofučēt. Nu kā bija? Forši. Mamma aiz tezās? Es, ko? Mamma aiz tevis nāk? Jā. Nu, 5 eiro brauciens un lifts ir 1,90. Ej, pēc. Nebija tur rinda baigā? Tu vēl paspēdi uz 5,30. Tikai iet kādu nākamā. Tu nekad izmantāji? Es nezinu, var, jā. Paņi man, kad abi divi. Vēl viens. Uz augšu un tad tā. Nebija bailīgi. Nebija bailīgi. Nē, man sākumā likās, ka tas pirmais ir tāds. Un tā iesēdi un sēdi tik augsts un liekas, ka tu viņi tā kritīs vai kaut kas būs. Bet nē, nav viņš tāds. Viņš tāds nav tik traki. Tikai pašais beigās, tad viņš ātri beigu pašu vienu. Jā, es ir atmītāk, es vēl vienu. Jā? Jā. Vai, vai. Ej, varbūt pēc tam dabūt biļeti savu paspēju. Anne, jāpēc skat. Ej, kur ir Indra? Vai kā Alisa? Tās ausis. Tā kā tāds tīkums. Bet man nav skaidrs naudiņas 3 eiro, es nevaru nopirkt. Ar kameru drīkst šļūkā, domā? Panāk. Vēl jau, ka drīkst. Tā ir tagad mani kādi nošļūkt. Tu neskatīs ausis. Tā ir domā, ka labi ziņ. Thank you.
Jāņem no šejienes. Šļūs vai nalga? Let's go! Wow! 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 Holy shit, God! Kas? Es bez cīvērs tu nekāpt iekšā. No? Kas ir labs? Jo! Tā meitene cēlās roka. Ārprāts, jā? Viņa kaut kādu šovēku un tā rodē, ka Hanso krauta. Man interviju viņa brauc un arī iekšu pretās pēc, ka tiek malēt. Es nezinu. Nu, es esmu... Tāpēc, ka tā bija iekšalās. Es esmu 90... Nē, 86 jau kilogramu. Šausmīgi ātri bija. Tā kā vaiprātīgi ātri bija. Es ceru, ka vienam man tā būtu. Nē, paldies, otrēd, es negribēju. Jo, man sanāca, viņš šausmīgi uzmet augšā, tā kā 90 grādos. Ko teici, tad viens internetā, ka tu to kā vertikāli no tādas pārbijos. Jā, un viņš jau pēkšķi uz otru pusi, un tu nesaprot, kur tu esi. Un es atceru tam bišķiņ galvu, ja tu paliec galvu uz aizmu, kur es būtu reāli palicis bez galvas. Man nekas tāds nebija, man bija tikai normāli. Mana laustā roka nogura, es tā turējos krampī. Es domāju, ka... Muguras traumas. Jā, lausta roka. Lausta roka, pirmais, ka augstākajā. Fuck me, nē, es vairs nekad tādā nekāpu, paldies. Man ļoti patika, es kā. Jūs esat vieglāk, varbūt jūs nebraucat tik ātri tā. Tas būs lēnām, es no paša sāku jau. Vuff! Tāpēc es domāju, kāpēc ir internetā ir tik dažāds atsaugs. Cits tā kā, ārprāt, cik kas kaut kas priesmīgs. Reāli, bez ķivērs nelaist nevienu braukt. Tur mazi bērni, tā kā neko braukt. Nē, nu mazi bērni... Mazi bērni varbūt noguļās guļus, un viņiem tas sūds ir vēl pakaus, ja es esmu garš, man tas sūds beidzās plecos, un man tā truba sitās par pakaus, un tev ir jātur tā, ka lai neatsīsti pret augšu, un ne pret lēni. O, ārprāc, es gribu redzēt, kāds video izskatīs, es tikai lamājos. Pag, es aiziešu arī uz labie rīcībā, kam vajag paturē. Klusums, un tad es dzirdu tāds... Tādas skaņas nāca ārā no tās prūbas. Bet nu riktīgi ātri bija. Un es tā domāju, kad tu pasaka, un beidās vēl bišķi ātrāk, es vēl ātrāk par šo. Labi, tas tā turējās, ko pirkstīts. Re, viens nobrauciens dažādas emocijas. Fuck me, otrais nekad mūs, vai? Jā, skatlogs, kurā ielītrās iesim, izlaidīsim aplīti. Jāatgriežas mums šeit uz stāvviet, tikmēr izlaidīsim aplīt cauri pilsētai. Ļoti romantiski visādi stūrīši, mazas ieliņas, daudz cilvēku, liela kustība. Ēnā ir ļoti patīkams saulē, bišķi pakarst. Ejam.
Jā, kur Alisa pazuda. Tramvajs. Saldumi veikaliņi, suvenīru veikaliņi, saldējumu veikaliņi. Suvenīru veikaliņi, cigarešu automāts. Te tur, kur viss tās mazās kafēnīciņas. Te, kur viss tās kafēnīciņas ir visā laikam pilsētas... O, oh, kaut kas netīrs. Ir visa pilsēta dviežuha. Smažo ļoti labi pēc ēdienu un cilvēki dzēra āliņus, pērk kaut kādas tur friškas, viss smažo, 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 smažo. Ļoti daudz dažādu troziņu, cik ir dzēra vīnu, uzkodās desas, un gan ārāmas ko 30 grādi. Un es kā viņi tie galā, ka viņi varēs to milzīgas sardeles. Bet ir uzreiz tā ceļojumā garša. Jo viss smažo pēc ēdienā, pēc cigarešu dūmiem. Ā, forši. Kustība non-stop kaut kā tramvajs brauc, cilvēki iet pāri. Cilvēki ar saldējumu. Elementino. Kādā garša, kāda tev garša ir? Ko? Tāda krāsa. Smurfs. Smurfs? Iedo Hannai smurfu. Ko viņi teiks? Pavisam, pavisam, pavisam maziņu gabalu. Nezinu, kas tev pabērš? Anna. Mutē. Am. Mutē. Rokas, nos, bērns. Mutē, pagaršu. Rokas. Sajūti. Ā. Atvērās, mutē. Nu? Nē. Negaršoji? Ūdeni jūs nopirkāt? Jā. Ā, super. Nu, kā bija? Dod vēl, iedomu pagaršot. Es to nevaru, bet... Ļoti, ļoti garšīgs. Nezinu pēc kā viņš garšo, bet... Ļoti, ļoti garšīgs. Bubulgam. Un tas, kas ir? Viskijs. Karamel viskijs. Oi, cik rūkts. A, tur nav alkohols? Jā, tas ir viskijs. Liekas kā alkohols. Ūdens. Tramvajs šeit ir vai nu pārāk daudz, vai katrs 10 sekundes brauc tramvajs. Bet tu kā tas, ka visi tā čipā iet pār, mierīgi iet, jā, es pa to pabarīdījos. Tramvajs piestāja pie katru vai kādu, neviens vispār neņem uz tramvajs. Jā, Hanna visu laiku prasa saldēju. Tāpēc, ka viņi visu pagaršo vienreiz, viņi visu laiku skatās uz virsū un kliet. Es gribu to. Vairs nevar. Grību saldējumu. Knuki varēja iedot to. Budīt es čaudas laika ar to velosipēdu ēdu saldējumu un brauc ar to trafiku. Jā, viņš jau puķitē. Un te mēs atradām, rekur... Rekur mēs atradām brīļu aparātu. Iebet 4 eiro un izvēlies brīles, kāds gribi. Mums noteikti ir tāds sliktākās, ja nepusties šīs tautas saldējumu. Jā, vai šīs, piemēram. Nu, super vērts. Just pull and have fun. That's what she said. Mašīna varbūt. Jā. Mums sāk beigties laiks. Mums vēl jābrauc ar laiciņš. Līdz nāks. Ko mēs darām ar vakariņām? Ā, paga, man nav maska. Jūs jau ejat iekšā. Kur ir mana maska? Ā! Tā jopčik, popčik. Skrienam meklēt, kur mūsu mašīna stāvē.
īstais? Ok, tas bija pārāk vienkārši. Es biju domājis, ka mēs... Es domāju, ka mēs blandīsimies ilgi un tikt un... A, B mums bija. Jā, tagad tā. Jā, nedar tā. Lifts apstāsies, čukšķi, ko tu dari? Es taču nelacu. Es skrotu kāzi. Jā, tu esi pats. Tu esi lūtīgi. Es negribu iesprūst. Jā, es arī negribu iesprūst. Tā, skura, kurš? Jopčik, kopčik, cik daudz. 8 eiro. Paga, tu nebija rakstīts frīs? Nē. Ko? Ko viņš saka? Pimpēt, davai, tu tur ir Nē, tu tur ir Kur čekiņš? Tas? Es ejam uz mašīnu. Ārklāt, 8,80 eiro. Par kaut kādām stundu vai pa cik pa divām stundām? Sādēļ servīs. Neteicu, ka laba cena. Nu, Austrija, protams. Nav tā, ka paīgi traki, bet divas bumiņas un ūdens. Puslitrs, jā? Vai litrs tur ir? Nē, litrs noteikti nav. 6 kaut kas. Nu, un nošļūkšana jums pirmo reizi tas viss bija 17 eiro, un otro reizi mums bija 13 vai vairāk. Nu, diezgan iztērējā. Viņam atvēr, ka mēs tikai 2 stundas, es tad pilsētā. 2 stundas pilsētā 100 eiro. 2 mazāk kā 2 stundas. Jā, baigi daudz sanāk iztērēt. Nu, bet tā mēs tās... Ļoti fana, ļoti skaisti. Bet uz to slaidu es neiesaku smagākiem pa 60 kilogramiem šļūkt. Mēs neieliksim ratus un neko. Es varbūt... Bet tāda, tāpēc, ka šis, jā. Es nezinu, cik ilgi strādā. Tā, pupas tādas, ka mums bija jāpaliek Slovenija Mariborā. Dzīvoklī pa 40 eiro, kurš bija minijātos, bet ļoti smuks un smieklīgs. Un viņš jau vairs nav neviens dzīvoklis Mariborā. Tātiek, mēs palēdām garām, kā vienmēr. Tā kā plāns mainās, jo līdz Mariborai mums bija stunda. Tad tagad mēs brauksim līdz uzreiz Zagrebu. Līdz Horvātijai 2 stundas 40, bet mēs neesam to noguruši. Tankštēlē piestāja Subway tankštēle. Nezinu, kas tas pa firmu ir, kas pa zīmulu, bet Euro 17 dīzels. Tad piepildīja uzreiz vēl pusbāk, mēs bijām nodzēruši jau. Piepildīja pilni, jo pa Euro 17 nekur tik lēti nav. Bet vispār cenas baigi lēkā. Tur iebraukt valstī ir Euro 50, pabrauc tur tālāk un ir jau Euro 17 un 16. Tie kā nestrebiet karstu, pabrauciet uz priekšu, cenas baigi mainīgās ir. Tie pašā Lietuvā bija Euro 10 lētākais, un turpat ir sarkokies ar Euro 27, un nesaprotam, kāpēc tik milzīga tā cenas starpība ir. Kamēr es lai degvielu palūdzu, lai esam paņem vienu Subway, lai šoferīts ir paēdis un mierīgs. Nu, viss tagad ir 2 stundas 20 jābrauc, 180 km, nav nemaz tik daudz. Nezinu, kādas, kas mums tur pa ceļām trāpīsies, cik mēs... Bet no Austrija mēs pametam. Mēs, ka mēs pat neiebrauksim Slovenijā, mēs pat taisno iebrauksim Horvātijā. Un tad rītdē jau no Zagrebas jau būsim uzreiz. Nezinu, kur mēs jau būsim, redzēsim. Kuras valsts robeža? Slovenija. Tu izsies tur, ka kaut kāds atrakcija parks vai bērni, kaut kāds laukums vai kas tas tāds ir? Nē, šī robeža. O, te kaut ko pārbaudēji? Es labāk vairs nefilmēju. Nē, tu filmēji mani. Bailīgi. Kas šī ir par robežu? Kur mēs esam Austrijā? Pārprāt, es jau vispār... Kur jābrauc, he? Viņete? Mums vajag viņete pirkt? Tur ir sēlpoja, tā rakstīt, tur... Nē, viss kārtībā. Tev vajadzēja viņeti nopirkt. Šī notiek, tarēs nopirkt. Ko? Tur kaut kas strādā, tur nekas nestrādā. Aizmirsām, ka Slovenijā arī taču vajag viņetes pirkt. Šeit uz nedēļu maksās 15 eiro.
un uz mēnesi 30. Mums tikai maz gabalīt jānobrauc savu Sloveniju. Nāksim pirkt. Nogurums pamazām mācās virsū. Lieliskais papīrīs par 15 eiro. Arī jālīmē virsū, jā? Jā. Līmē pie mūsu pakas arī nopučēšu. Ja vien kāds to dārē. Oi! Pielika. Mūsu kolekcija ar papīrīs, jā. Tieši braucot ārā no Slovenijas uz Horvātiju sākas vienkārši paranormālākais korķis. Tas korķis ir kaut kāds 3 km. Un mēs skatāmies, ka mums ir čats no Vaizā, jā. Es līdz parādīšu, cik liels ir korķis. Kur esam mēs, un korķis ir šeit. Tas pašai robežai. Mēs tev cilvēciņu redzējām. Kādu? Tāpēc, ka viņš šeit. Viņš šeit atrodās, vai viņš tur ir ierakstījis? Tas ir, te ir robeža. Jā. Un te viņš map četā ir ierakstījis posranī slovīnci, preš slovīnčka uz nikdi, fuck. Viņš raksta, ka vairs pār Slovenija nekad vairs. Šit slovīns, over Slovenija never again. Nu, tāpēc, ka tie slovēņi ir tādi pipuki, jo haidī, viņi braucot ārā no valsts, visiem pārbauda dokumentu, un tā ir šāds te paranormālākos sastrēgums. Un tas jau nav pirmo reizi, vienkārši. Vienkārši pagājušajā reizē mums paveicās, mēs iebraucām caur Ungāriju kaut kā tur tā braucām. Un tad mums bija tikai jābrauc ārā. Un kaut kā sanāca, ka viss trakais bija mums pretējā virzienā. Un šogad mums rakšīt tā te. Likās, ka nebūs, bet. Pusotra stunda. 78 km mums brauksim pusotra stunda ar šī sastrēguma. Nu, tāpēc, bet, ka. Nu, ilgu mēs rēķinājāmies. Nu, jā, vienkārši tas slovēņi kretīni. Viņiem vajag braucot ārā, visai Eiropai mēs ierocām cauri, nekāda problēma. Viņiem vajag sākt taisīt pārbaudīt pases un visu. Tādi dikēdi. Mēs par šo mazo kabaliņu vēl maksājam diezgan. Jā, 15 eiro par šo prieku mēs samaksājam. Mēs pārbraucam mazu kabaliņu. Vajadzēja braukt cauri Ungārijai, nevajadzēja braukt uz Slovenijai iekšā. Šis ir beigts pasākums. Stupid. Pēc tam 8 vakarā, nu, vā, mēs stāvēsim ilgi. Nē, nu ilgāk jau pa to nē. Es nezinu. Tā, mēs jau, man liekas, stundu stāvam. Pārnē jau tiek barot priekšā krēslā, cilvēki vienkārši iet pa ceļu. Un ārā ir sastrēgums tāds, ka, nu, ļoti garš. Pulkstens ir 9:20. Mēs esam pietuvojušies, ka mēs esam gandrīz pie border control. Un izskatās, ka viņi vienkārši tāpatās paļem, paskatās pases. Un kaut ko vēl es nezinu, es neredzu tik tālu. Bet nu necilvēcīgi, absolūti tas viss ir. Ārā jau ir tumšs. Iedomājies, ka mums jau bija. Mums tagad bija jāiebrauc viesnīcā. Nu, palikšanā naksmājā mēs būsim rādi, ka vēl tikai pēc stundas 10. Tas vēl neņemot vairāk, kamēr mēs izstāvēsim, jo veids nesaprot šo te pasākumu. Un tad iedomājies, ka mēs esam sareiķinājuši, cik ilgi bērns var sēdēt kresliņā, vai kāds sareiķinājis, ka viņam jāiet ēst, vai vēl kaut kas. Un tu iesprūst uz 2 stundām, te ir kaut kāds idiotisms, kaut kāds nevajadzīgs birokrātijas, kāpēc tu mums vajag to Eiropu. Un robežas vaļā, ja tu 2 stundas pie izbraukšanas, tu stāvi. Mēs stāvam šobrīd Slovenijas pusē, nevis. Mēs tie nav Horvāti, kas čakarē iebraukšanu. Pilnīgi, absolūti, boikotēt vajag. Man liekas, jā, tāpēc, ka izskatās, nu, otrā pusē, kas brauc arī iekšā, arī, ka viņas visi stādina.
Nu, jo visu laiku pabrauc tikai vienu vai var, divas mašīnas. Te var redzēt, ka no otras, ka mēs esam redzēt, no otras puses vēl kāda rinda stāv, jā. Kaut kas pilnīgi traks. 1 km/h viņa bīdās ar ātrumu. Un tā arī mēs tā pabraucam dažus metrus un... Un atkal stājamies. Nu jā, cer, ka tikai paskatās pasis un viss, ka nav nekas. No ko teņš vēl var man paprasīt? Atpakaļ taču nevienu nesūtu. Bet nu iedomājies tad tagad, nu tāda cūcība par cilvēkiem. Saka, sēdi divas stundas, tu nedrīkst nedzēt. Nu reka, viņš vienkārši pārbauda pasi. Un kāpēc viņš prasa cilvēkiem? Ko viņš dara? Viņš atver duris un rakņājās viņam pa durvīm. Jā, un tad atdeva pasis atpakaļ. What the hell? Izņem ārā, kas tev durvīs ir? Kas man durvīs ir? Miskas kaut kāda enerģijas dzēriens un ibumetīns. Kāpēc? Nu, pagaļ, viņš visiem to darīs? Vai tikai kādam, kurš ņem kaut ko pasaka? Tu lūdzu esi smaidīgs, jā? Protams. Indra, piesprādzēta? Piesprādzēt tu esi? Jā. Ok. Nē, nu viņš tikai paprasa pasi un viss. Viņš ir cimdiņos dzeltenos. A citas viņš pat neprasa pases, viņš laiž pat aizno. Nebūt pēc. Šitas liek nost kameru, tītās man pamanīs. Ir ieslēgas? Jā. Nu, ko viņš paskatījās? Viņš paskatījās mūsu numuru, cipa apstājies. Viņš pieskārās spogulim tavam mašīnas. Viņš paskatīja, nu, tā kā gaida pases, bet viņš neko nepasaka, ne labdien, ne labvakar, vispār ko. Iedeva pasu, viņš paņēma to pasu čupiņu rokās, paskatījās un atdeva atpakaļ. Viņš nevienu neatvēra, viņš vienkārši paskatījās, ir četras lūdzu. Viņš tā paņēma tā. Un viss, viņš mums nesaprot, kas ir mūsu numuri. Viņš paskatījās pēc tam, ka ir pasi. Un reāli, viņi kaut ko laiž, neskatā. Es nesaprotu, kāpēc tas vispār būtu vajadzīgs. Viņi neko nečeko, viņi nepīkst, nepīkst, sertifikāciju. Viņš tad stāvē tāds jautrs, es stāvu un paskatu kādu rindu pretī vienkārši. Tā, kur mums jābrauc tagad? Zaļo bultiņu braucam. Un tagad ir Horvāta puse. Un ko Horvāta teiks? Horvāta arī mūs čakarēs. Kaut kā te tā apstājās visi, vai ne? Nu, no tās puses nečakarē. Bet te nerādās. Rindās. Es nesaprotu, kāpēc šis ir vajadzīgs. Vispār, viņš pat neatvēra pasi. Un viņš citus parādīja brauc polis priekšā, vispār nesportiņš. Jā, un viņam tā kā, viņš pat nerāda tā, viņš tā, jā, kaut ko, nokrit tā roka, es arī nesaprastu, var braukt, nevar. Nu, un bija vērts divas, sanāk, bez 20 minūtēm būs 2 stundas, ka mēs sēdām šobrīd. Lai viņš paņem tā rokās un atdod pārs. Jā, paņēma un atdeva atpakaļ, paldies, patiešām, bet tas šis bija ļoti vērtīgi Slovenijai viņas tēlam, lai mēs kā vispār gribētu braukt uz šo vietu. Mēs negribēsim. Paldies. Es nekad braukšu apkārt tikai vienīgi caur Ungāriju vai vēl caur kaut kurienu. Šis ir vienkārši bezkaunīgi cilvēku čakarēšana. Tas ir absolūti nevajadzīgs marasms. Un kas te notiek? Tur izpārši tikko veseli kaudzi cilvēku stāv ārā. Jā, un policija stāv. Man bija sliek no skameras? Nē, nu pag. Nu pag. Pagim vītās mēs jau virzamies ātris priekšu. Nē, mēs, ka tur ir vienkārši kaut ko. Nu, labi, tīt noskaidrosim, kas tur ir. Jā. Nu, Horvāti dara tieši tā patās. Bet viņi tā kā vienkārši principi pēc. Paņēma manas 4 pases rokās, un manas 4 pases atdeva man atpakaļ, un pat neko nepateica, pat pušplēsta vārda. Kāpēc tas ir vajag, un pats tu parādi to, kas darās, jā? Tagad pulkstenis ir 9:30 vakarā. Tie domājas, cik jautri šiem cilvēkiem stāvēt šeit tikai tāpēc, ka birokrātijas prikals mēs vienkārši tā darām, nu pilnīgi bez nekādas, jā, loģiska pamatojuma vai jēgas tas notiek. No autobusa izsēdinātie, jā, es varēju redzēt, ka autobusa pārbauda, skatās kaut ko zem krēsliem, tas ar to diezgan dīvaini. Nu, es nezinu, no kuras valsts tas autobus bija, ka tik aizdomīgi. Jā, no viņam, nu, sievietēm ir tie lielie lakati ap galvas. Varbūt tāpēc. Nu, kaut kādi musulmaņi. Jā. Tas bija skaidrs, bet, lecīm redzot, viņi pēkšņi ir tie aizdomīgie. Kur man jābrauc? Tas brauc? Pa ceļo. Tā vēl kā? Ko?
nekas tas nebija, tas bija maksas ceļš. Maksas ceļš, kas jau ko atkal kaut kas būs. Nē, nu tad tie bija horvāti. Nu, horvātiem ātri, viņi neko tur... Tur kā nebija tas tāds tuķis, bet vēl priesmas. Ai, nu, priesmas ir, nu. Bookings mums atbildēja, bookings arī neatbilda. Jā, norezervētā vieta ir jau cik vēls. Uz 10 un viņi neko nav pateikuši, nu kā mēs tiksim iekšā, vai tur mums kāds sagaidīs, vai kaut ko, ko instrukciju, vai kas arī tāds ķirsīts šai mums dienā. Nu, mēs stundas, nē, nu, jā, nu, mums jau bija jābūt jau. Jā, nē, nu, visi cerības, ka tur varbūt tiešām kāds sēž pie galdiņa un gaidu visi viesi. Jā, bet nu, tāds viesi, ka mēs tu ieroties pilsētā, ir vēls jau, ka tu nevari vairs ne nopirkt, paēst, nē, neko. Mēs ieradīsimies jau pus 11. Nu tāds pirmo reizi braucot pa Eiropu, ka tāds sviests ir. Es esmu to redzējis, bet es nekad neesmu stāvējis. Un tad, kad mūs paņēma vienreiz priekšā ar pasēm, tad tur paprasīja visu, kur jūs braucat, no kurienes uz kurienu, pases skanēja, tur visa. Bet šeit viņš paņem rokās, ai, too much work, un atdod tev atpakaļ. Nu, tas ir spļāviens sejā vienkārši no tās valdības. Un pasaka, puh, mums turists nevajag braucēt turajām. Tā, pēc nenormāli. Pulkstenis ir bez 20.11, pēc nenormāli. O, tā reka bankumās bija izņemt naudu arī. Bet nenormāli ilgā. Es paņemšu. Robežas kontroles. Kura nestrādā, es varu pagriezt otrpusē, jā, tās smukas tirgas vai kas tas ir. Es biju esmu atkūlušies līdz Zagrebai un tikuši iekšā savā. Kurš tu ar tev kabatā? Tāds mums autobus nenonesīs tu itās. Uz mūsu visiem jautājumiem. Tā tas, ka viņš ātri brauc. Neatbildēja, jo nerunā ne angliski, ne vārts. Viņš vācu valodā runā. Vārts, bet tad tā bišķiņi saka. Noch ein bisschen. Un mēs paliekam, reka tajā kasā, apartments and design. Vecs onkuls tāds. Jā. Bet paliekam mēs kaut kādā shady rajonā, man liekas. Varas uz to šķiet. Kaut kāds dīvains pivāts tur tāds pretī ir. Un vispār tā pilsēta besis bija viņai caurbraukts. Nezinu, mēs braucāmies kaut pusi stundu, tikai es laiku taisni cauri Zagrebā. Oh. Beidzot tikām iekšā un mēs dzīvojam Pagrebā, ja tās. Trīs zvaigznes, redzēja, apartment. Nē, nu tas būs šis tā. Es kādam vajag uzvinīt, viņš minūtes laikā jā, būs. Jā, tikai neizmet, tur ir viņa kartīte biksēs augstāk. Tur, jā. Okay. Tur arī viņa kartīte, domājam, gadījumā mēs netiekam iekšā, mēs viņu varam piezvanīt. Viņš tik tāds, tur bebīts. Un jāmaksā bija cashā, kas ir pats stupidākais. Viņš ir jau gadījumā, man uzreiz tas rokās Wi-Fi. Kas, ka viņš zin, ka tīņiem ir svarīgs, bet tā viss ir čikniekā, viss ir super jauns, nu vai ļoti miniatūra dzīvoklis, bet ļoti labi uztaisīts. Tu vari man atvilkt vaļā šņorīti? Jā, vienkārši iesprauc, ka viņi nav kur puses, jā. Tagad mums jautrība. Tā. Paņēmu arī dronu līdzi, negrib sastāt mašīnā neko. Tā, ko neesmu ieslēdzis. Vārāk liels nogrums. Mums ir tāda smieklīga maza istabiņa, kurā mēs pat nevaram bebīšu gult dabūt, bet mēģināsim. Oh, pasties kājas kāds izsvīdušs. Gultiņai negaidu kājas, es tikko pamēģināju. Te. Bet spēc domāju, ka tu priekš. Mēs viņu varam sagāst. Kādas vanzes tam. Viņš tās miniatūras. Bet forši. Kā es paizskatās? Normāli. Nesēdi. Bet pasties kāds ir izzinājums. Virtuves galds un tur ir televizors. Un tur ir divās, kas pārējās pa gultu. Jā, bet ir taču ledeskapis. Ir ledeskapis, ir viss. Es nezinu, tas man kāds izvalkās uz šeit uz āru, ne? Mīļa!
Nē. Ā, viņš ir šim paceļās. Jā, viņš paceļās necelšu. Jā, tu šim glucenis tur. Un ir mikrene, teikana. Re, kur neskafē no rīta 3-1. Tik mazā kvadratūrā var visu. Super, nu esam pagrabā, re, kur. Bet forši, man patīk, jo es paskatījos, ka šis ir izcinājums. Galvenais, ka liels telzārs var iečilot. Un tur var paēst, visu ko vajag. Nu, 59 eiro. Cash. O, plīts pat ir, es nepamanīju. Ir plīts vēl iespiesta šeit iekšā. Viņš tu smējās, ka tu ņēmi to leduskaču, viņš kaut ko tur baigi piesmēja. Nu, tas, kas uz kaklu uzkarnāja, laikam, tā es nesapratu. Bet šis ir vajagi. O, vēl, mēs krāmējam mansaram, viņš tur bebīts, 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 viņš ir ar to bebīt noņem masku. Tur. Un tad viņš paņem no Indras rokām somas, viņš gribēja viņš gribēja nest, jā, viņš gribēja nest. Viņam kaut kur 70 gadi. Tas ir redzēts, jā, ka tāds. Ka tāds servis. Vīriets ļoti cieniem uz gados, un viņš tagad visiem nesīs mantas un visam. Un es jau teicu, nē, man ir viegli. Kaut kas traks. Tur dokumentēt brīnumu, kas notiek, parādiet vēlreiz. Skaties, Hanna pati ēd. Nu, tagad saka, redzīt, paņem no burciņas. Un pati ieliek mutē. Pirmo reizi mūžā viņš izdarīja. Tā viņa tā smuki tā vēl izdarīja. Pasties, Hanna pati ēd. Bet dokumentēja kaut ko pirmo reizi. Wow, tas bērns ir tik advancēts. Redzi, paņēmu un pati apēd. Cik viņai 11 mēneši ir? Nav vēl. Vēl nav 11 mēneši un viņa jau tā prot. Jā, garšīgi. No rītdien, ka mums nebūs paklājas apakšā, pamēģināsim arī īsta ēdienu. Citādi viņa liekas kaut kā baigais fails. Ēd un nekas nav. Malacis! Borši! Malacis! Parādīšu. Tā nāk viss. Es par gurķīšiem gribu parādīt to joku. Jā, jau es vēl turpinu te kaut ko filmēt. Skatās. Gurķīši, ja? Liekas, kā parasti mēs ēdam tos gurķīši, jo ne tu nevar dābūt, tur bāžam pirkstus. Man vispār liels rokas, es nekad nevaru izjaukt parasti alasai. Un skatās, atnāk dizainers. Saku, Džeki, ko jūs te čakarējaties? Paņem, ieliek tādu iekšā un hops, visi gurķīši paceļās un hops, atbalstams maliņus. Un tu tiec pie gurķīšiem normāli kā cilvēks un nesmērē rokas. Beidzies, ieliek gurķīši iekšā marinādē, nevis tā, kas nolēja visu marinādu, pēc tam tie gurķīši no rītos nav garšīgi. Saproties, dizains. Dizains.